problemātisks vienmēr šis te korupcijas, ja, izvērtēšanas kritērija, korupcijas indeks, un, protams, šis ir ļoti, ļoti skaišs gadījums, ja aizies līdz pārkāpumu lēmumiem, gan KNAP, gan konkurences padomē. Jā, tas ir noteikti ārkārtīgs reputācijas traips zudums valstī. Tas ir noteikti sabiedrībai ļoti liela vilšanās, gan, teiksim, kaut kādos flagmaņos uzņēmumos, ja, kas ir vienmēr kaut kur bijuši priekšējās pozīcijās saviem darbiem un atzinību. Un arī, protams, ka tas ir milzīgs kauna traips, ja tie būs tātad šīs amatpersonas vai kādi politiķi, pa kuriem KNAPS nav informējis